Danosiņ! Jā, viņš pats. Čau, Juhaniņ! Jā. Cik vārēni šeit godzemes Dita tev traucē, rietuma Dita? Jā, kā te labi iet? Nu, kolosāli, tagad, kā sacīt, jāsaka, kad viss vecais visam ragi lien ārā, tagad mēs varam beidzot izpausties. Un es tev gribu pastāstīt, ka tie lēmumi, ko mēs toreiz pieņēmām 16. Gadā, kad mēs turējām to konferenci, un tu man vairākas video arī ierunāji, ja? Tie lēmumi tagad visai pasaulē nodar, jo vajadzīgi ir pamatiedzīvotāju aborigēnu tiesu deklarācijas ar pašnoteikšanos, un tagad mēs to visu tulkojam uz visām valodām, ko mēs toreiz pieņēmām. Nu, tas ir labi. Dari savu darbiņu. Es esmu tik tālu no šīs sfēras, absolūti, jā, es esmu I'm out of game. Tagad, bet nu tu esi varens, ka tu joprojām spirinies. Cik tev tagad ir gadi? 96. Ai, cik vareni. Es apsveicu tevi ar šo dzīves prieku, kas tevi mīt. Jā, tu zini, starp citu bija Zinātņu akadēmijas kongress, jā. Konference, jā? Jā. Tu jau viņu neskatījies. Nē, es neredzēju. Es biju vienīgais viesis. Bija 135 akadēmiķi, un vienīgais viesis bija es, jo es pieslēdzos internetā, un tā kā es pieslēdzos ļoti savlēcīgi, kādu pusstundu pirms sākuma, tā automātiski es iegāju tanī visu dalībnieku, nu, viņi bija redzami, kas pieslēdzās no mājas un tā tālāk. Un starp citu no zinātniekiem, tas ir kauna lieta, ka no 135 apmēram 30-40 bija tikai tādi, kur bija pieslēguši, ka viņus redz. Jā. Un tamies es biju pats pirmais. Nu, vareni, tu jau mums esi varens vīrs, nu, zinātnieks. Es ielīdu tur, kur man ar akadēmiskām lietām nav nekāda sakara, jo visas manas atklājumi, pētījumi un tā tālāk, tad vienīgais man ar to, nu, Strādiņu universitāti, ja? Nē, strādiņos tikot vienīgais publicēts kopējā izgudrojumā. Es nekad neesmu rūpējies par kaut kādiem papīriem. Malacis. Un kas tie... Bet tagad, redz, mums būs tas lielākais mūsu veikums, kas pasauli atbrīvos no visas šitās Covid-mafijas. Nu? Tu jau pat nebija iedomājies, ka tavs lielākais veikums bija toreiz piedalīties mūsu Latviešu biedrības tiesā. Nē, nu, jā, varbūt. Un redz, un tagad tās deklarācijas, ko mēs toreiz pieņēmām, viņas ir par pamatu, jo citiem, redz, citi nav noturējuši tādas pamatiedzīvotāju tiesas, kā mēs toreiz noturējām. Jā. Un viņi nav radījuši sev privilēģijas savā zemē, jo viņas jau bijušas brīvmūrnieka aizliegtas visu laiku, jā? Nu, paņem Merkeli. Jā, tieši tā. Tur jau... iznīcina Vāciju kā tādu. Tieši tā. Viņi ir 40% turki, kur visi skaitās vācieši. Jā, tieši tā. Es dzīvoju Zviedrijā šobrīd, jā. Ciematā, ko sauc par Jūrdbrū, kas nozīmē zemes tilts. Un tā ir svētvieta, kur ir viskaistākās vikingu... Un mūsu senču kuršu šeit svētvietas, te ir bijusi senču tiesa, te ir tādas vietas, tur pat muzeja nav. Un neviena vikingu tempļa nekur nav, jā? Viss ir aizliegts, viss ir nozakts. Un šinī Jūrdbrū turki valda, un šeit ir uzbūvēta Coca-Colas rūpnīca. Un viņi uzbūvēja 20 gadus apakaļ Coca-Colas rūpnīcu, un līdz ar to, jo Coca-Cola
pārņēmuši turki vispār pasaulē. Šeit iebrauca iekšā vienkārši, nu, es nezinu, kaut kādi, vismaz 20 tūkstoši turku. Un viņi šeit pārņēmuši visu ir. Jā, nē, es tam piekrītu, bet tu zini, ir lietas, kur es neesmu ne tanī līmenī, ne tanī spējās kaut ko tanī mainīt, un tāpēc es to atstāju novārto, jo, ja kāds tur cīnās, gods un slavi cīnies, un tā tālāk, bet tas ir... Bet tu stāvu esi izdarījis, es to tagad tev pastāstu, es tevi apsveicu, ka tu esi tādu varenu darbu izdarījis, ko tu pat nenojauti, ka tas ir svarīgāks pa visiem akadēmiķu pasākumiem, ja? Jo mēs tagad šo Latviešu biedrību godu tiesas lēmumu, viņam ir 14 nodaļas, līdz ar to, ka tas ir Baltu saules modelis bijušais, tagad viņš saucās draugu solījuma saules modelis, jo mēs vienkārši apsolamies būt draugi viens otram. Un mēs... Latvijas telefonu. Atsūt man to tekstu. Man ir ļoti vienkārši e-mails. Dānos. Jā. Ar vienais. Jā, jā. Et un Apollo LV. Labi, miļumiņas, atsūtīšu tev. Un atsūt. Bet tu vari visu jā. Redzēt arī tajā mājaslapā labie.lv. Labie.lv. Labie.lv, tur ir apakšlapa deklarācijas, un tur tās deklarācijas labi. Ir. Ja, un tā ir tā deklarācija, un tagad mēs vienkārši, es esmu izsludinājis pasaules pamatiedzīvotāju valstību godzemī, ja, un tur ir viss statūtos sakārtots, un es tagad sadarbojos ar krutākajiem, šis krutākais labākais jau mums ir World Doctor Alliance, tieši vācieši, ja, Heiko Schöning un Rainer Fölmesch, kas tagad tā tiesas prāvu, lai apstādinātu šitos melīgos testus, ar kuriem viņi visu šito ažiotāžu un diktatūru tirānisko ir uzlikuši. Ja? Nu, es ar viņiem strādāju, bet viņiem atkal nav šitas pamatiedzīvotāji, kā tikt atpakaļ pie savas zemes visiem aborigēniem. Ja? Un tas mums ir izstrādāts, un tur mēs sadarbojamies. Un mums ir arī pamatiedzīvotāju koka īri atpakaļ, koka nauda. Ja? Kā lai mēs tiekam no mafijas nost? Jā, nē, viss ir skaidrs. Es uzskatu, ka doma ir pilnīgi pareiza, un nu, tu jau šito te, kā viņi sauc, aktīvs, nu, Eiropas bojai lasīja, nē. Nu, tur jau ir tas plāns milzīgs viņiem bijis, vispār kā nosterilizēt visus germāņus. Nē, jau tas, nē, tur jau viņš ārkārtīgi labi tamī laikā parādīja, kā ir gājuši bojā visus kultūras, un viņš teica, ka tamī laikā tā grāmata iznāca 34. Gadā, un viņš laikā 36. Gadā mira. Jā. Un šī Eiropas bojā bija visvairāk izpirktā grāmata visā pasaulē vēl šodien. Neviens nav to rekordu pārsniedz. Nu jā, bet nu jā. Viņu aizmirsa, tāpēc, ka viņam tie neģēļi, varētu teikt, pierakstīja, ka Ādolfs uz viņa spriedumu pamata ir nacionāls socialismu notipinājums. Jā, jā, jā. Viņu norāk. Jā. Un šodien... šodien Dienvidu Amerikā uz viņa šiem secinājumiem viņa bāzes visi šitie te, kā saka, nu, inku pēcteču un kas tur viņi visi ir bāzējotas uz tie, tieši runā ar šo, kā saka, nu, kā tu saka, aborigēnu pamattiesības. Jā, jo tas dar visiem. Tāpat tās, kā viņi pēc vienas metodas iznīcina gan Eiropu, gan citas vietas. Jā. Jā. Nu, tā kā tu saisties ar tiem Dienvidu Amerikāņiem. Labi. Jā, viņi šeit ir. Viņi šeit ir. Viņi mums palīdz. Mēs te taisni ar šamaņu bungām un ar katlu vākiem taisījām nedēļa apakaļ demonstrāciju, jā, un daudzījām tur kopā ar čīliešiem, jā, viņi bija tieši tie vadītāji. Jā. Viņi tieši vadītāji, viņi ļoti enerģiski, jo šitie visi kristieši, viņi taču visi ir jau, kā sacīt, jāsaka, viņi ir, nu, sahipnotizēti.
Nu, dabīgi. Viņi nav spējīgi pretoties šitam nāves procesam. Jā, labi. Starp citu, kā tu tieci materiāli? Kas tevi studē tomēr? Es sēžu Zviedrijā uz pabalsta, bet man jau 2 mēnešus nedeva naudu. Tagad mēģina man vispār izmērtēt. Tā kā smagi ir, bet nu man jāsēž uz pabalsta, jo es caur to, ka es sēžu uz pabalsta, es viņiem saku, nu redz, jūs tagad mani nogalinat, jūs man nedodat vairs ēst, jā? Tas jau ir, nu, ieslodzītajiem ir labāk un kara gūstekņiem ir labāk, viņiem ir tiesības, jā? A šitie pabalstus vienkārši nedod vairs, jā? Tas jau ir vēl krutāks iznīcināšanas metodus, jā? Un līdz ar to, ka man tagad viņi nedod ēst, es atkal bīdu to visu, ka viņi līdz ar to ir pierādījuši, ka viņi ir masu slapkavas, jā? Un tas man jādara, tas ir pareizais ceļš. Turies un nebirsti badā un ja vajag sēņas lasēt. Nu, vairs jau sēņu nav, tagad jau sals visas notriecas. Bet viss būs labi, jo man jau te bišķiņ atbalsts, bet nu, cilvēkiem... Mums galvenais ir jāpāriet uz čeku sistēmu. Tajā labie .lv tu atradīsi mūsu pamatiedzīvotāju čeku. Sistēma, to visu vajag izdrukāt, finanšu sistēmas tur tajā apakšlapā taisni. Un finanšu komisijas apakšlapa ir Latviešu biedrības mājaslapā. Tur ir tie čeki, ko var izdrukāt, un tos vajag iesniegt pašvaldībās. Uz tiem visiem ir jāpāriet apakaļ, ja? Un koka nauda, un jātiek vaļā no Rotšildu. Visām lamatām. Nu, vispār varēni... Man ir prieks, ka tu joprojām kapājies. Nu, Tagad ir uzvaras gājiens, Jānīt, un es tevi apsveicu, ka tu esi visdižākais, visvecākais no mūsu tiesnešiem. Un mēs esam pazaudējuši jau sekojoši. Jānis Lēja ir aizgājis Valdis Freimantāls, diemžēl, jā. Freimantāls ir mīļis. Viņš mira tikko oktobrī. Oktobra beigās, jā, apglabāja viņu. Es tāpēc domāju. Vai pagaidi, nē, es nepareizi tev saku. Septembra beigās viņš mira, oktobra sākumā viņa apglabāja. Oi, jau, viņš vēl kaut kur septembrī man zvanīja un kaut ko viņš gribēja un man nebija tāpēc. Nu tā, tie bija atvadu zvani. Fantastiski. Jā. Jā, varens vīrs, bet nu, mēs esam savu padarījuši. Pasauli tagad caur mūsu šim tiesām arī tiks izglābta. Un tu esi mūsu dižais vīrs un vēl tev vislabāko veselību, lai pāri simtniekam tu varētu raut ilgi vēl. Man jau ir plāns, bija tāds Johannes Heisters. Vācu šlāgerdziedātājs un filmaktīrs un tā tālāk viņš 109 gadu vecumā vēl bija uz skatuves. Uah, tieši tā, vēl tad mēs tiesas turēsim kopā. Tā kā man ir šitas orientieris. Ļoti labi, pareizi, tu esi pareizi sev uzstādījis un lai top. Lai top. Labi, miļumiņ, dižu mūžu, visu labu. Kolosāli, Danusiņš, Johans Jānis.